Es sveicināts ģitāru mežā. Kā spēlēt, nāk rudens izgleznot Latviju uz iespējami rudenīgākās ģitāras. Ja tu vēl nezini šo dziesmu, arī tu esi spējīgs šo dziesmu iemācīties. Es viņu uztaisīju, lai būtu vieglāk un ērtāk spēlēt uz ģitāras. Tu vari izmantot jebkuru ģitāru ar nylon stīgām, metāla stīgām, elektrisko, akustisko un visas pārējās. Sāc ar G akordu. Strumming patterns ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Tu vari spēlēt visas reizes, tu vari spēlēt uz leju. 1, 2, 3, 5, 6, down, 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 down. Es lieku uzsvars uz 1 un uz 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un tu vari spēlēt uz leju, tu vari spēlēt arī uz augšu, kurās vietās tu vēlies. Man patīk izmantot šo paternu. Un akordi, pārējie akordi vienkārši sako līdzi. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Skaistākā tikko tā. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā tikko tā. Mazliet par lielu, lai sasildo, savu lakatu dotu, par lielu, lai paņemtu klēpī un apmīļotu. Mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos. Par mazu, lai palaistu vienu ieslīdz ceļos. Šī dziesma ir super forša ar to, ka tu vari izmantot daudz septakordus. Piemēram, A vietā uzliec tikai 2 pirkstus un tev sanāk A7, nevajag to vidējo. Ļoti smuki skan. Un pēc tam pāriet uz D, ka standarta D būtu tāds, ja tu pārliec to 3 stūrīti pretējā virzienā, bultiņa rāda pa kreisi, nevis pa labi, un tad tev sanāk D7. Un otrajā reizē, kad spēlē AM7, tas ir tāds pats kā La minors, tikai noņem šo vidējo pirkstu. Un tad tev atliek pielikt 2 pirkstus, lai pārietu uz D7. Spēlējot šo dziesmu ar G akordu sākumā, ir vēl viena laba lieta, ka tu jau vari izspēlēt melodiju pa brīvajām stīgām, nospiestajām akordu stīgām. Kādu dziesmu gribētu nākamo, atstāj komentāru.